Re, viss ēters ir te! No šodienas līdz 15. novembrim valstspilsētu sabiedriskajā transportā spēkā ir tikai valsts noteiktie braukšanas atvieglojumi, bet pašvaldību piešķirtās atlaides atceltas. Daudzas jūrmalnieku ziņa par to, ka bezmaksas brauciena vietā tagad jāmaksā 50 eiro centi, turklāt vēl skaidrā naudā, sasniedz tikai šorīt iekāpjot autobusā. Turklāt jau ap pulksten desmitiem izņemt naudu bankomātā nemaz nesot bijis iespējams. Jau vairākus gadus Jūrmalā līdztekus valsts noteiktiem braukšanas maksas atvieglojumiem darbojas pašvaldības piešķirtās atlaides, kas praktiski nozīmē, ka visiem jūrmalniekiem braukšana pilsētas autobusos ir bez maksas. Šorīt gan braucējus gaidīja nepatīkams pārsteigums. Līdz ar stingrāku COVID-19 ierobežojumu ieviešanu, jūrmalnieku kartes vietā autobusos prasīja 50 eiro centus, turklāt tikai skaidrā naudā. Jā, bet kāpēc nav brīdināts? Man bankomātā pirmkārt neizdevu pensiju, un labi, ka man makā bija 1 eiro. Un man šodien bija jābrauc uz potēšanu. Kāpēc nepaziņo? Kāda autobusa vadītājs stāsta, ka to, kuri nezinājuši par pēkšņām izmaiņām, salīdzinoši neesot daudz. Tomēr skaidra nauda tikai no zināšanas vien neparādās. Jūrmalas pilsētā ir 7 autobusu maršruti, kuros šogad vidēji mēnesī pārvadājot 225 tūkstošus pasažieru. Un tas nozīmē, ka šorīt vairākiem tūkstošiem cilvēku vajadzēja tikt pie skaidras naudas. Bankomātu pilsētā ir ļoti maz. Noņemt skaidru naudu arī problēma. Iegāju tagad Rimī. Noņemt nevar. Nu nav naudas bankomātā. Kā skaidro pārvadātājs un pašvaldība, līdz šīm esot gatavojušies no 25. oktobra pārbaudīt certifikātus un par šādām pārmaiņām neesot bijuši informēti. Teiksim, arī šorīt sazinoties arī ar darbiniekiem, protams, ka bija varbūt cilvēki neapmierināti par to, kad viņi uzziņa no rīta, bet kopumā tie tehniski tika veikts operatīvi visas tehniskās izmaiņas, kas saprātos, lai varētu izsniegt iedzīvotājiem biļetes par pilnu cenu. Pusotru nedēļu mēs gatavojamies iepriekšējo regulējumu izpildīt, un faktiski mums bija dažu stundu laikā jāizpilda jauns regulējums. Protams, tehniski to izpildīt mums ir vienkāršāk, bet problēmas radās ar iedzīvotāju informēšanu. Iedzīvotājs mēs uzsākām informēt uzreiz pēc ministru kabineta sēdes, kas bija vēlu vakarā, bet ir jāņem vērā, ka iedzīvotāji neklausās ministru kabineta sēdes vairums. Sazināties ar Veselības ministriju, lai noskaidrotu, kāpēc par pašvaldību atlaižu pilnīgu atcelšanu, pašvaldības uzzināja tikai apmēram 12 stundas pirms tā stājas spēkā, sižeta veidošanas laikā mums neizdevās. Neatbildēts paliek arī jautājums, vai pēc šo ierobežojumu atcelšanas pašvaldību atlaides atkal pienāksies visiem vai tikai pasažieriem ar vakcinācijas un pārslimošanas certifikātiem. Ar šobrīd spēkā esošiem noteikumiem pašvaldību atlaides autobusos atceltas līdz 15. novembrim, bet valsts piešķirtie braukšanas atvieglojumi joprojām ir spēkā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.